Šodien aizvadīt vietējo pārtikas ražotāju atbalstam veltīt konferences, kurā izskanēja atziņa, ka pēdējos gados Latvijā atgriezusies tendence dot priekšroku vietējai pārtikai, turklāt cilvēki ir gatavi ieguldīt vairāk laika un darba šīs pārtikas sagādē un apstrādē. Veselīgākā pārtika izaug bioloģiskajās saimniecībās, jo tajās netiek lietotas ķimikālijas, taču šādu saimniekošanas veidu izvēlējušies tikai aptuveni 5% no visām zemnieku saimniecībām. Viens no iemesliem – darba vairāk, peļņa mazāka. Šīs dienas konferencē arī teikts, ka ar bioloģisko lauksaimniecību pērnā gada beigās nodarbojās 3473 saimniecības. Pie saimniekiem devās mūsu Zemgales kolēģi. Bioloģiskajā saimniecībā Geidzes dienas vidū kūtī saimnieko tikai kaķi, jo arī grauzējus ar indēm iznīcināt nedrīkst, bet gotiņus un telēns sadalītu pa vecumu grupām ganībās ēd certificētu zāli, kas arī ir viens no obligātajiem noteikumiem. Saimniece teica, ka sākumā viss šķiet piņķirīgi, bet tik traki jau nemaz nēsot. Vien dažkārt pietrūkst profesionālu padomdevēju. Tādas profesionālas saimnieciskas lietas, kā atrisināt, varbūt... Konsultantu trūkums. Latvijā labu bioloģiskās lauksaimniecības zināšanu, kopumā tādu zināšanu trūkums, tādu dziļi profesionāli, es teiktu pat zinātnes trūkums. It īpaši varbūt pat lopkopībā. Kopš pagājušā gada piens vairs netiek salīts kopā arī ar konvenciālo. Tādējādi pircējiem ir iespēja iegādāties eko pienu arī veikalā, bet saimniecei gandarījums, ka darbs nav bijis veltīgs. Bioloģiskās saimniecības allēž bijušas vairāk tendētas uz iekšējo tirgu, tāpēc tagad krīze īpaši neizjūt. Tās iestrādes ir jau tik senas, ja, ka mēs tagad ļoti maz braucam pa tirgiem īstenībā, ja, jo mēs knapi paspējam apgādāt pasūtījumu klientus. Ataugās tiek audzētas neskaitām šķirnes ābolu, plūmju, ķiršu, dažādu mazāk pazīstamu augļu un dārziņu. Un tirgošanai noder arī bioloģiskās nezāles, ko labprāt uzperk restorāni. Un tam, ka bioloģiskā pārtika ir dārgāka, ir savs pamatojums. Mums jau spiestā kārtā ir, kā teikt, pat jāmēģina pat dārgāk tirgo, tāpēc, ka mēs esam piesaistīti ražošanai. Tātad mums atbalsta maksājums atkarīgs tikai no tā, cik mēs saražojam no hektāru, no šīm platībām. Ja mums, piemēram, būs kaut kāds gads, kur teiksim, kaut kas nosals vai nebūs šī raža, nebūs šis naudas, arī tās naudas mums nebūs tad. Un lai gan darba šeit ir vairāk, par lielu peļņu runāt nevar. Latvijā ir 64 tūkstoši zemnieku saimniecību, no kurām bioloģiskās apmēram 3400. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.